Mēs vispār pirmsreiz vēlreiz uzsākam atkār sarunu. Ir sveicienis šajā dienā, šajā laikā, šajā telpā pirms sprādzieniem. Pirms sprādzieniem mēs jums teiksim, mēs tinamies no šajienas. Ļoti draudoša vide. Labdien šodien. Nav pieteicis sarunas tematika, ko jūs šodien vēlaties. Mēs paliksim pagaidām gaidājībās, ko tad jūs šodien šeit dariet. Ko tad jūs šodien šeit vēlaties. Kādi zvani jūs šeit ir sasaukuši? Un tā pašā laikā arī mums sasaukuši. Šeit cilvēks ir šeit šajā krasā sēž. Saka, man nav tēmas. Mums bija pa domu kvalitāte sarunā. Mums cilvēki leksika ļoti patīk. Mums bija doma. Nav vairāk. Par domu kvalitāti. Domu kvalitāti. Jā. Vai doma ražota Ķīnā. Doma ražota Ķīnā. Kad doma tā kā pati ienāk, vai tā pieder tā kā cilvēkam, ka viņš pats viņu tā kā uztaisa sliktu labu. Sliktu labu. Un tu viņu aiziet. Pagaidām, paldies. Jums bija ļoti labas kvalitātes doma. Un šī doma varoja tevi, un šīs pārdomas tevi ļoti daudz, ilgi, visu laiku iekšā sēž. Doma, jūs varat kā tādu, kas attiecās gan izējot uz katru šeit sēdošo, ir ļoti ilgstoši iekšējš enerģijas mutuļojums, kas visu laiku iekšā mutuļo. Un tā paiet gadi, un atkal šī tēma iekšā joprojām mutuļo. Vēlreiz tad kārtojums tēmai par šīm domām, ko jūs saucēt domas vai jūsu pašu vai jūs teiktu, atnākušas no augšas, bieži vien, daudzos gadījumos, jūs paši sevi iekšēji visu laiku mutuļojiet ar vienu un to pašu tēmu, ar vienu un to pašu enerģiju, ar vienu to pašu enerģisko mutuļojumu, kas jūsos mīt. Līdz ar to, kas noteikās, faktiski jūs nepiederieties dzīves plusmai, jūs piederieties iekšējai savai mutuļojošanai. Un šī iekšējā mutuļošana pati atražo, pati izveido, pati saražo, pati pārveido notiekošos, sanotiekošos, esošos, faktus domas vienā mutuļojumā, un tas visu laiku mijās un mijās jūsos pašos iekšā. Līdz ar to, ka mēs vēlamies pateikt, ka šīs te domas, kas ir jūs pašu iekšēji nosēdinātā, sagrabinātā, ieilgusī, raudzētā enerģija, kas visu laiku veido iekšēju noskaņojumu sajūtu, kas lēnām vai ļoti bieži ātri apaug ar visādām domām, un tad tas tā kā tāda veļas mašīna, kas iekšā visu laiku papli griežās ar visu netīro veļu. Ieteikums tad šajos brīžos ir vienkārši paņemt un mainīt savu vidi, noskaņojumu, darbības, rīcības, runāšanu, aktivitātes, nodarbošanos, iemirkt sevi, iekustināt sevi, šo enerģiju, kas ir iekšējā, kā jūs liekiet kustībā, kā jūs liekiet rīcībā, tā paužās uz āru un aizspildās ar mirdzumu un jaunu dzīves dzirksteli, jaunu dzīves aicinājumu, jaunu dzīves piedzīvojumu un katrs mirklis šajā dzīvē, katrs mirklis, ko jūs šeit piedzīvojat, ir jauns piedzīvojums,
ir jauna aizraušanās, ir jauna iedvesma, ir jauns sajūsmas, pilns mirklis. Un tad šajā brīdī jūs varat palūgoties paši uz sevi. Paņemiet kā plaukstus, kā grāmatiņu atveriet. Te ir mana vēsture, veļas mašīna, kas nekad neizmazgāsies. Un te ir šis dzīves mirklis, šis mirklis, kas tagad tieši notiekās, kas ir potenciāli tāds pilns aizrautības, pilns sajūsmas, pilns dzirkstošs, smirdzošs, nu jūs varat teikt, kā šampanietis, saules stariņš, vai tās vecās zeķes, kas joprojām tur vazājās iekšā. Tā ir jūsu izvēle, kas jums vairāk interesē. To jūs arī izvēlaties pieredzēt. Taisnība. Es ceru. Klusā tēma šodien. Šī enerģija šodien, ko jūs šeit jūtēt, vai ko mēs šeit jūtēt, kā mēs interpretēt, atgādina vienu zābaku istabā. Mums visu laiku gribas jums vēl vienu lietiņu pačukstēt, bet šajā sarunā mēs tad piesaistīsim. Mēs gribējām pateikt citus personu. Šeit neesmu saistīts. Bet, ja jūs vēlaties, lai mēs pasāstām savas nodarbošanās, tad mēs varam pasāstīt savas nodarbošanās. Šis jums būs, šis jums būs rozīnīti. Rozīnīti burkā. Tas ir tāda ļoti liela aizraušanās, kas ir pārņemta arī jūsu pasauli sapņu. Andis Krisēna mani. Sapņu vīriņi, lai tā paliek. Viņiem patīk skatīties uz jums, uz jūsu draugiem, skatīties jums, jums cilvēkiem. Un enerģija ļoti piesaistīta fiziskajā pasaulē, jūs nopaliek bišķiņ brūnīgi. Fiziska. Un tā ir tāda spēle ļoti interesanta, ko dažreiz tās ir labs uzdevums, ko mēs jau teikt, mēs pildam. Tas ir labs uzdevums, ko mēs pildam. Jūs esat cilvēkos, kad jūs guļiet. No malas skatoties, mēs šo cilvēku esam skatījušies. Viņš smieklīgi guļ. Es pats gultā. Un ja tu kaut nedaudz pieskaries tam enerģiskajām laukām, kas tur atrodas, viņam izmainās sapnis. Un tu skaties to sapni, kādu viņš sapnē tālāk. Un tu saproti, ka viņš ļoti ilgojās pēc tā trešā cilvēka. Un viņam vajadzētu pievērst uzmanību tam trešajam cilvēkam, trešā personā, kā jūs sakīt. Tad tu zini, mums vajadzētu pirkskiņu pie šīs smadziņu puslodes. Viņam domas šaudās tagad pavisam citā virzienā. Viņš izsapnē savu sapni pasauli pavisam citā virzienā tagad. Un jūs izklaidējaties, un jūs izklaidējaties, un mēs vērojam jūs izklaidē. Bet tas atstāja pozitīvu nospiedumu vēlāk.
mainošu nospiedumu jūsu dzīvē tālāk, kas veicina risinājumus. Jūs varētu teikt nedaudz pavadoviņi. Jūs pavadoviņi labās tālākās rīcībās. Un gan izvēk katram cilvēkam, kas šeit ir, kur jūs šeit esat, ir kāds no šiem palīdziņiem, sapņu palīdziņiem. Tā ir ārkārtīgi interesanti izklaide. Tas bija tas, ko mēs vēlējāmies jums pateikt. Kāpēc gan drīz katram? Tāpēc, ka gan izai, citi ir tādi cilvēki, kuriem ir šī te, jūs teiktā, gaismas pārstāvniecība, kuri ir šeit nāk ar šo gaismas pārstāvniecību, un viņiem ir uzreiz enerģijā pateikts, un man ir neaiztiekiet, šeit ir svēti uzdevumi jāpilda. Un tad ir, viss ir skaidrs visā ciņā, saldu dusiņu, jo bieži vien, arī kā mēs esam novērojuši, guļi ir cilvēks. Un viņš pilda citus uzdevumus citā pasaulē, viņš ir gaismas tunelī paņemts projām. Un tad ir tā, vai mēs šeit nevaram neko darīt, bet mēs skatāmies dažreiz vairāk, ja mēs atnāk un skatāmies. Un viņi tiek saņemti, šī ir tie cilvēki grupa, kas dod, lai paliek, pilda uzdevumus. Mums būs grūti pateikt jūsu vārdu krājumiņos, pilda uzdevumus. Lai paliek vienkārši gaismas desēji, kas nāk šeit pildīt konkrētus dzīves uzdevumus, palīdzot sabiedrībai sabiedriskos uzdevumus. Šie cilvēki bieži vien tiek paņemti enerģētiski paspārnē, lai iegūtu jaunas izpratnes, jaunas informācijas un tā tālāk un tā tālāk. Un tad viņi atnākot atpakaļ, viņam kāds 3 līdz 4 dienas, viņi sēž domīgi, kamēr nonāk līdz savai atklāsmē. Izpratne ir kāpusi pa pāris līmeņiem. Arī bieži vien šos gadījumus mēs novērojam. Ui, no. Aiziešana no dzīves. Arī mēs nevaram pieskarties cilvēkiem, kuri dodās prom no šīs dzīves. Viņus paņem projām. Ar sapnī aiziet. Ah, man suļi patīk. Viņi skatās virsū un rei. Viņiem ir bail. Cik saimniekam ir interesanti naktī pamosties no suņa riešana. Brūnais taksīti, kur ir. Mēs nevaram tieši mēs, jo mēs nevien neņemam. Bet mēs esam vērojuši šos notikums. Kaķis. Tieps ir kaķiem. Nepatīk mums. Mums kaķi. Izraisa distanci. Vai kaķi jūs redz? Man liekas. Vienīgais, kas mūs neredz, ir cilvēks. Cilvēks ir ļoti pārņemts ar sevi. Bet maz bērni jūs redz? Vas laika pārņemts ar bērniem ir tik mīļi. Viņi nevajag. Saprotiet, cilvēki. Ja jūs esat ar kaut ko apsēsti, pārņemti, sabiedēti, aizrautīgi, jocīgi, neizgulējušies. Ar jums kļūst ļoti interesanti. Bet jā, jūs esat patiesi tīri. Mums ir prieks, ka jūs esat patiesi tīri. Pa kaķiem teica, un mēs arī godīgi atbildēsim. Kaķu acis skats izsaka visu. Kas saka, te ir mana vieta. Jā, pajautāt, vai? Sprākst. Jā, par to pašu, ko pieteikšiem pajautājas, jā. Tiems ir viens sāk, nu, cilvēkam ir tā vairāk bijis, ka vienkārši viens personāšanā. Nu, tā, lai
Tāds kārtas sāpīt, ne vienu, ne otru, ne trešu. Mēs nevaram vairs uz tevi koncentrēties uz spārktas. Sāpīt. Sāpūts jautājums. Jā, aizkāju. Finiš. Viss. Nav varam. Viss. Paldies! Es zinu, kā bija, kad čenoji to sākumā. Paklaus. Viss sasprinti. Vēl vispār likās vādars uz iekšu iespiedās tā. Žalkus stīvs. Jo tad teica, ka mēs aiziesim tā, ka sāksies. Un tad teica pasaules to, kas ir rozīnī, tad burkā. Un tad apkārt. Un tad tieši sāka šaut. Tā ir pilnīgi tukša kāla. Kur mēs esam? Pilnīgi tukša. Es man liekas visu laiku vienkārši. Matīs, tu redzēji, kā viņi izskatījās tie sapņu vīriņi? Jā, tad tā kā brūni, brūni enerģijas kariņi, tā kā tādi, neredzami. Tā kā enerģētiski. Es domāju, ja mirušais ienāk telpā, es domāju, būtu līdzīga enerģija. Bet man vajag patīkās tās cilvēki tur guļ, un suns viss sabā nemierīgs. Vai tā kā kaut ko tur pačubīt nevajag. Tā kā, es nevaru saprast, viņi tā kā māk, man vēl būs jāpasmadzinā to, kad viņi tā kā ar enerģiju kaut ko ienāk tajā telpā, suns uzreiz noreaģē. Un tas suns rien un aizskrien uz vienu izcepu stūri, tad viņi atkal uz to stūru aiziet, un tas suns aizskrien uz to stūru, un visu laiku reja. Un ka viņi to suni trankā tikai, lai to cilvēku tur pabakstītu, pamalinātu augšā. Un kad tas cilvēks ir pikts neapmierināts, piemēram, un tad viņi vienkārši to viņu piktumu cenšās izciļāt no tā cilvēka ārā. Nu, principā, uz tā piktumu vai neapmierinājumu reiķinu to visu dara. Tā barojās no tā? Es nekā barojās, es dzīvāk teiktu, tas cilvēks ir pats negācijās iekšā, kad tas negācijas pacel zāru, lai tu viņus varētu izdzīvot, sajust, es nezinu, nekārši tas cilvēks justos vēl negācijā pilnāks, lai viņš varētu, ej, taču, ko es vispār daru, par ko es esmu dusmīgs un tamlīdzīgi, tā kā noveidot to pastīšanos pašam uz sevi. Bet ļoti stīvi bija, krampis tagad. Matīs, ka viņiem tikai cilvēki interesē, tad suņu sapu. Es nezinu. Tie vai sapu, ko jūs skrienu sapu? Mums apjauma skrienu no ķepām šī tagad. Kārķi viņiem nepatīk, es sapratu, tāpēc, ka sovedīju tur patrākā, tā kārķi viss. Tur... Es nezinu, bet krazinā tur tā bilda bija. Tā bufete un mēlns kaķis. Un tagad viņi ienāk iekšā, tas kaķis ar acis skatziņu nofiksējās ar lielām acīm un skatās un asti tā kustina. Un tas kaķis staro tādu lielu enerģiju, tā kā apmēram šeit nevar nākt. Tas kaķis ir plašs enerģētiskais laukas. Viņš tā kā saimnieks šajās mājās un viņas reizes tagad enerģijas lauka, viņš viņa atkāpjās tā, ok, jā. Šeit ir boss. Šeit ir kings, mājas runas. Bet es tagad ļoti labi saprotu to metālikas dziesmu par Sandman. Bet tā, ka viņi tur izceļā arā tās sajūtas, un izceļā arā, lai to saprastu. Vēlreiz tā kā, lai tu būtu atviņas dabūt, lai atlaistu. Es tagad vienkārši rotaļājās ar cilvēku. Viņš tur neapmierinās, zismīgs, ting, tur viņi pabakst, tas par to pirkstiņiem šitā, tur kaut ko enerģētiski padara. Tas cilvēks tur, kas notiek, un viņš paliek tur pieksim neapmierināts vai pikts. Un tad vienkārši, cilvēks, kuram ir pozitīvi, patīkami enerģija, tas viņi nekas tāds vispār nenotikties.
tas piktums ir tagad, nu, mazs, tas cilvēks ir pikts, nāk viņš uz dzīvi ir neapmierināts, ka dzīve viņam kaut ko izdarījis ir. Un tad viņa tāda, to tā dzīve tāda izdarījis, un tagad pakaitina vēl viņa tāda cita kā turēt dusmas pret dzīvi, un tad viņa tā kā, nu, ja tur, ne, tā kā atriebējās, ne, bet tā kā atspēlējās, nezinu. Sāksim vienkārši tā sajūta. Būtu tikai iespēja, domāju, sēdējušā dūsma, tad būtu kaut kā notikuma iespēja, lai varētu tiešām arī dūsma, tad būtu kā dūsma tikai viskā apjārē. Jā, parvērās dūsā nedaudz. Un tas viss ir tikai sapņos? Jā, jā. Tad tas cilvēks vienkārši neintrāli tā gultā, tā viņam ir viņš ir viegli pieejams, viņš ir viegli pieejams, viņš kaut kādā alfas stāvoklī, tā kā snaldiļu, nezinu, un tad viņš tā kā nav pie skaida prāta, bet enerģiskā jušana viņam ir, tad viņš uz enerģiskā jušana tur spēlējās. Kas ir interesanti. Es laik rādīt uz man iepriekšējā dzīvokļa sižets, ka man visāk likās, ka istabā kāds ir. Smeklīgi. Situācija tāda, šodien tu ir